Nu, sajūta, ka uzticēšanos šai valdībā ekonomisko jautājumu risināšanā, kvalitatīvi, pārskatām, caurredzāmi, īpaši ne. Jā, Raugi, man kā ekonomistam, protams, ir varbūt mazāk emociju rada, rosību un norūpējies vaigs. Tas ir patīkam, bet tomēr gribās skatīties uz notikumiem. Un jāsaka, ka notikumu šīs valdības izpildījumā ir bijis daudz, un es pat gribēju teikt, ka liela daļa no viņiem bijuši ļoti veiksmīgi. Tātad mums tiešām ir lēmums par Latvijas, mums ir lēmums, lai kāds... Veiksmīgs lēmums? Ir lēmums. Katrā ziņā iepriekš tomēr bija tāda neizlēmība, kas nekur neved. Ir lēmums par biblioteku, atkal mēs varam diskutēt, vai tas ir veiksmīgākais lēmums, bet mēs redzam, ka tādā korporatīvo darījumu izpratnē, es domāju, valdība strādā ļoti enerģiski. Un tas, es domāju, ir šīs valdības arī sasniegums. Ja mēs tagad runājam par sociālo bloku, ja mēs runājam par tiesisko bloku, kas ir varbūt jautājumi, kāpēc krīt iepriekšējā valdība, tad šeit, jā, varbūt mēs rīt iepazīsimies ar kādu dokumentu, bet pašlaik to rezultātu ir mazāk. Lai būtu pavisam godīgi, tad, protams, ir daži rezultāti. Piemēram, ja iepriekš tika indeksēts pensijas līdz 135 latiem, tad valdība pieņēma lēmumu indeksēt līdz 150 latiem, kas ir, būtiska starpība. Šeit gan jāpiebilst, ka, diemžēl, tas sakrit laikā ar situāciju, kad Doma laukumā 3 dienas bija rinda, kur cilvēks stāvēja pie sabiedrības cita politika biroja, lai parakstītos par... Bet tā arī ir tāds kopīgs rezultāts, redz, kaut kas bija. Bet tās lietas notika. Tā kā es domāju, šī valdība ir darbīga, un mēs arī redzam, ka, varbūt sabiedrība, kas pārstāv citu viedokli, ka ir iespējams kaut ko mainīt. Jā, bet ir darbīgā valdība, un tad ir tie 15, 16, tūp pie 17% inflācijas, ir viss tā nesaprašana, kas te tagad notiks tālāk ar cēnu attiecībām pret algām un visu pārējo, nerunājot par to ekonomisko atzišanu, kas var nonākt līdz ļoti lielam salam rudenī. Jā, tas ir galvenais. Vai valdība kontrolē situāciju ekonomikā, vai tur ir pilnvērtīga tā virzība? Man skatu punktu raugoties, es domāju, valdība tiešām saprot procesu, un valdība ir spējīga adekvāti rīkoties. Kas mani uztrauc, ka šī rīcība var būt nokavēta. Tātad mēs redzam, ka iepriekšējā valdība nokavē, un tagad mēs redzam, ka daudzas lietas, kur varbūt jau vajadzēja būt likumu projektiem Saeimā, viņi pašlaik, es saprotu, tiks piedāvāt. Iesim detaļās pēc brīža.